Bet pie kara nedrīkst un nevar pierast. To sev regulāri atgādina arī tie, kuri katru dienu strādā, gādājot visu iespējamo palīdzību gan Ukrainas armijai, gan karā cietušajiem iedzīvotājiem. Vairākas apjomīgas palīdzības kravas no Latvijas arī šobrīd ir sasniegušas Ukrainu vai ir ceļā uz to. Paralēli armijas atbalstam tagad brīvprātīgie turpina gādāt arī par Hersonas plūdos cietušajiem. Apjomīgi trauki dzeramajam ūdenim, laivas ar tik klusiem motoriem, lai tos nedzird krievu snaiperi. Turpināja Kīnca. Šos kadrus filmējuši biedrības TV aktīvisti. Viņi ir atkal Ukrainā ar kārtējo kravu. Palīdzības sniegšanas punktā strādājošās sievietes pašas smagi cietušas pēc HES uzspridzināšanas. Mana māja ir pilnībā zem ūdens, un man meitiņai arī nav kur dzīvot. Vakaros nav iespējams elpot, neciešama smirdoņa. Pa dienu vēl tā, bet vakaros zīves pūstošās. Neciešamo smaku rada viss, ko ilgstoši klāja ūdens. Līķu nav, bet nav kur dzīvot. Esam bomži, pusmūši un bez savas mājas. Plūdos cietušie stāsta, kad rēbs pietiek, bet ļoti nepieciešamas higiēnas preces. Darbu sievietes sāk jau 7:00 no rīta, kad atved svaigu maizīti un ierodas pirmie palīdzības saņēmēji. Nu jau cilvēki sāk atgriezties. Līdz 2000 mums te nāk. Tikmēr Ukrainas Aleksandrs, kurš 40 gadus dzīvo Latvijā, atkal atbraucas uz Ventspils ielu biedrības tavi draugi noliktavu. Atvedis dažādas mantas Latvijā mītošajiem kara bēgļiem. Viņiem tur ļoti grūti, ko pateikt. Tur man nācās daudz radiniekus, jā, daudz draugu. Visiem grūti, grūti. Ir radinieki, kuri... Vajūt karu, kur ir karajā. Tiem, kuri frontē, Aleksandrs katru mēnesi pārskaita naudu. Viņiem palīdzu arī naudu, lai viņi varētu pirkt kādu amunīciju. Jūs atbalstat no šeienes, kā varat? Jā, visu gadu, katru mēnesi. Blakus tiek krautas mantas lielā kraus auto, kārtējā palīdzības krāva. Uz to pašu Hersonu, jo tur nekas vēl nav beidzies. Tagad vairāk varbūt tādi lielie plūdi varbūt ir arī beigušies, bet nu, tagad viss atjaunošanas darbi un viss. Un sūtam vēl daļu no saziedotajiem gan gumīniekiem, armīniekiem arī gumijas laivas sūtam projām. Tāpat uz vairākām paletēm ir dzīvnieku barība. Arī bez saimniekiem palikušo suņu un kaķu krīze ir liela. Tie dzīvnieki, kas ir izglābti, kur ir atrasti izglābti, kas ir arī aizgājuši saimnieki ir bojā, tad tādi ir tādi centri, kur tie dzīvnieks vismaz var atvest. Šeit darbs neapstājas. Kaspars piekrīt, ka ir grūti, bet nedrīkst apstāties. Viss ir pieraduši, viss ir piekusuši, tas ir skaidrs šobrīd. Tāpēc, saka, mēs meklējam daudz un dažādas veidus, kā cilvēkus uzrunāt un tomēr atgādināt to, ka šis karš nav vēl beidzies un ir jāturpina palīdzēt. Āja Kīnca, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.